7. decembrī ļoti svinīgi un skaisti tika balvot konkursu labākais ēdināšanas uzņēmums Ventspilī uzvarētāji. Kā jau ierasts, ēdināšanas uzņēmumi tika vērtēti 3 mēnešu garumā. Par labākajiem Ventspilī atzīti. Restorānu grupā tā arī nevarēja izvēlēties labāko. Pirmā vieta pienākas gan kafēnīcai Skruderkroks, gan kafēnīcai Ostas 23. Vēl nominēti Kroks Zīteri un restorāns Tex-Mex. Par labāko kafēnīcu nominēta kafēnīca Ukraina. Pieminēts arī kafēnīca Jūras Brīze un kafēnīca Lata. Starp ātros ēdināšanas uzņēmumiem labākais Bistro Lata, otrā vietā kafēnīca Centrs un kafēnīca Pankūks un Pelmeņi. Ventspils pilsētas domas ekonomikas nodaļa sola, ka būs jaunas nominācijas pavisam drīz. Vai parādīsies kāda jauna nominācija, jūs gribat teikt? Jā, es domāju, noteikti parādīsies kāda jauna nominācija un ar izmaiņas pašā vērtēšanas procesā. Tas, ko mēs šobrīd esam jau apspriedušies kopīgi ar ekspertiem, noteikti, ka mums ir kāda kafetērija jomā un mazo konditoriju jomā vajadzīga jauna nominācija, jo mums pēdējā laikā ir parādījušās burvīgas konditorijas un mazās kafetērijas, kuras līdz šim nespēja konkurēt tajās nominācijās, kur esam tradicionāli organizējuši. Tā kā noteikti mēs jūs mazās kafenīcas esam un konditorijas pamanījuši un nākošu gadu noteikti arī kādu īpašu pārsteigumu jums sarūpēsim. Viens no jaunākajiem uzņēmumiem Ventspilī sabiedriskajā ēdināšanā ir uzņēmums, kas izveidojas kafēnīcu Bolers Pludmalē un ir sastopams arī teātrinamā Jūras vārti. Jautājām, cik vienkārši ir uzsākt biznesu. Kāds ir bijis šis gads? Kafēnīcu biznesā esam jauni, pirmais gads. Pārbaudījumu gads varētu teikt tā, nu, sarežģīts, bet tāds izglītojošs gads, kā jau pirmais. Ko jūs teiktu, kāds tad ir tas Ventspilnieks? Ko viņš grib, ko viņš prasa, par ko viņš maksā naudu? Man liekas, ka sarežģītāks kā Ventspilnieks Latvijā vairāk nav neviens. Es nekomentēšu vairāk, ko viņš prasa, jo man dažreiz liekas, ka pat es īsti nesaprotu, ko grib. Varbūt kādam, kurš jau 10 gadus strādā šajā jomā, saprot pilnībā, kas ir Ventspilnieks un kādas ir šīs prasības Ventspilniekam. Bet nu, mēs esam izlutināti. Es uzskatu, mēs esam ļoti, ļoti izlutināti. Jaunā uzņēmēja drosmīgi mēģina saglabāt Pludmales kafēnīcu arī ziemas sezonā. Nav noslēpums, ka turisma apjoms ziemā un vasarā ir ļoti atšķirīgs. Kas bija par pamatu šādam lēmumam? Droši vien tā vēlme saprast, vai tiešām ir tik ļoti sadalīts šis sezonālais raksturs, vai tiešām ir tā, ka tā dzīve ir tikai vasarā, un vai ir iespējams tomēr, nu, nerunāsim par peļņu, bet eksistēt, pārvilkt to ziemu, ja tā var teikt. Un tas izaicinājums priekš sevs, varbūt pamēģināt, vai varam arī ziemā tomēr. Viens no tādiem arī svarīgākajiem momentiem attiecībā uz ziemu ir tas, ka, lai izveidotos stabils kolektīvs, teiksim, tāds mugurkauls, kā saka, kam vasarā dot klāt palīgus, ir vajadzīgi šie darbinieki cauru gadu, man liekas, kuri tad iemācās, sarod, izveido šo kolektīvu. Ja? Mēs pēdējā gada laikā noteikti esam pamanījuši to mazo uzņēmēju tieši, kas saistīti ar turismu pakalpojumu sniegšanu aktivitāti. Gan šis ēdinātāji, arī, protams, izmitināšanas uzņēmumi, jauni mazie apartamenti, un arī ar turismu pakalpojumu sniegšanu dažādas izklaides iespējas arī uz nākamo gadu uzņēmēji jau gatavo mūsu viesiem pārsteigumus. Gonda Pūrnieciņš, Odziņš, Kurzemes televīzija.